Savukārt mūsu nākamā stāsta varoņiem Ziemassvētki ir gan viņu ticības svētki, gan dzimšanas dienas laiks. Pie mācītāja Krista Kalniņa un viņa viņmāsas aktrises un režisoras Rēzijas Kalniņas vecās Ģertrūdes baznīcā šodien ciemojās Henrieta Verhovstinska. Vecās Ģertrūdes baznīcā mūs sagaida vakardienas jubilāri. Luterāņu mācītājs Krists Kalniņš un viņa māsa, aktrise un režisore Rēzija Kalniņa, kur pavisam nesen un pavisam neilgu laiku atgriezusies Latvijā no Novosibirskas, kur strādā kā režisore Krievijas lielākajā muzikālajā teātrī. Mums, redzi, abiem diviem nebija arī vārda dienas ilgi. Un tā kā patiesībā dzimšanas dienu Ziemassvētki, nu, tomēr sanāca tā kā vislielākie svētki un gaidītākie, ieskaitot jauno gadu, jā. Un māma vienmēr viņai bija būtiski uztaisīt mums svētkus. Bija arī salavēcis kaut kur pa visu vidu. Es skatījos kā mamma, respektīvi runāja mātes balsī. Tā. Jā, to es tā neatceros, bet salatētes atceros. Pirms vairāk kā 20 gadiem abi dvīņi bija apņēmības pilni sākt skatuves gaitas. Es nezinu, es patiesībā nezinu, kāpēc es kļuvu par aktrisi. Tas bija sagatavošanas kurs, mēs mācījāmies 11. Klasē. Un es domāju, ka tas lielā mērā arī kaut kādā veidā ievirzīja tālāk kaut kādas dzīves. Un pašķirāmies mēs ļoti vienkārši reizi uzņēmu, man neuzņēmu. Kaut kad man liekas, ka vajadzēja otrādi. Jā, nezinu, vai vajadzēja vai nevajadzēja. Droši vien jau, kad nevajadzēja, jo es, lai arī, kā es saku, man ik pa laikam sēžot teātrī un kaut ko skatoties, pilnīgi rokas deg, kā man gribētos kaut ko, nevis uz skatuves, bet nu, kā režisoram, bet... Ja toreiz man būtu uzņēmuši un es būtu režisors, nevis mācītājs, bet es domāju, ka tas, kas man šobrīd dzīvē un pēdējos 20 gadus ir bijis svarīgi, ka, protams, tā vieta, kur es esmu, baznīca, draudze, nu, sabiedrība, ja, tas, kas es esmu, es varu par to runāt daudz skaidrāk un konkrētāk, nekā es to varētu varbūt pateikt caur mākslu. Jā, es atceros, kad Rubens Juris ar savu to jauko, vieglo humoru vienā retrītā teica, ka svarīgi cilvēkam dzīvē ir sevi iepazīt. Pat svarīgākais sevi iepazīt, pazīt, kas tu esi. Un kad vēlams, lai tas notiktu pirms nāvis, nevis pēc. Kāds brālim un māsai būs Ziemassvētku vakars? Man ir divi Ziemassvētki, man ir mana vīra, ģimene. Jā, ir divi Ziemassvētki, bet tas centrs ir tāds, ka mēs sanākam nu, visi kopā. Un tad ir eglīte, un ir dāvanu maisi, un ir ēdam. Un aizvien mēģinām kaut kādā veidā tikt galā ar problēmu, cik tad dzejoļi ir jāskaita. Bet es esmu rūķis no abās ģimenēs. Jā. Es dodu atlaides, jo lai atkal nebūtu tā, ka ir jānopelna dāvana.